tā video. Nu, protams, man plīci ir ļoti netīri. Ņemiet pa labu. Tā, 25. Mārts, piekdien. Es gāju veiklā, visu gaļu, pilku uz kaut ko tāku. Es nopirku šo tādus, tādus cepamās desiņas. Nopirku, nu, jēls viņa bija, kas pannas izcepu. Es pannas izcepu. Nezinu, kā viņas gašo. Bet pēc tam, kad izlas pēc tītara gaļas, tie, nezinu, leišražojums, labi ir pupmīzes. Tās bija te makroni, man bija, domāju, varbūt griķus, tas ir te, man bija kaut kāds olīvs, ko es varēju apēst, nu, tāds olīvs, ko pats nopiek kaut kādu Krievu veikalā. Puses apēdu, bet otra puses vienkārši ielikt sagriezu un ielikt iekšā kopā makroniem. Pielikt klāt, kad tie ir makroni, tie dobels makroni. Lai, es varbūt ļoti maz ielikt, īstenībā. Varbūt pusi pakt ņemt, varbūt pilnu pakt, man pilnīgi pietiks tie. Pilnīgi pietiks, jā. Un es gribu vienkārši, kāpēc makroni sastāpēt, es gribu, es nopiek keču pirms pāris dienām. Tā man tā aizdars, jā. Tur tā es nezinu, bet kaut kādu, nu, vispār ir viens Krieva veikals tāds, nu, Liepājā, viens Krieva veikals, kaut kādu, nu, nē, vispār, es iekšu pie depo, tur pie depo, pie Liepājas ezera vienkārši. Un izvēlētās, ka viņi Bulgārijas preci. Viņš lec, ka pie tur stāvēja, rakstīts, ka var stāvēt no 0 līdz 20 grādiem, nu, čipā. Pēc neesmu vēršvaļā. Es vēršvaļā šito kečupu ņemšu. Es desiņas paņēmu tikai tam dēļ, lai varētu izmēģināt kečupu. Lai varētu nopērk speciālu pašu kečupu, uztaisu makaronus. Es neesmu jātais, es nezinu, vispār viņš garšīgs ir. Varbūt tas galīgi garām, jā, tad sēdīšu vienkārši. Man teiktu, ka tomātu sulu ar burkādiem. Es tomātu sulu burkādiem tieši. Nebūs šis garšīgs, jā. Tas man kaut kāds 3 mēnešu jau stāv. Nē, esmu atvērts. Nav bija iemesls vienkārši tas ir. Šis izdzās ļoti kašīgi. Smaržo. Tagad makrons. Te bija eļļa diezgan daudz. Es to eļļu ielēju iekšā eļļiekšā. Nu, kas tad bija te eļļa? Te es vienkārši tā mani atstrādāt eļļa. Kā atstrādāt eļļa? Es lieku broli eļļu, tikai lietoju. Broli eļļu visur pazudus ir. Visur pazudus ir, jā. Man ir kaut kāds 10 pudeles nopirkt. Es palaikam, jo man ir tāds, ka viņi viss darga, ka eļļa, jā. Un es skatos, ka visi eļļas ceļās. Broli eļļa paliek vecā cenā. Nu, viņi dārgi bija, jā. Es sāku pirkt un broli eļļa, jā. Bet kas ir tāds tagad visi eļļas maksā dārgāk, tikā tā broli eļļa, ko es pirku, jā, dārgāk, jā. Un neteikstu, ka, nu, vienkārši tā ziņāju. Tā. Nezinu. Labu apetīti. Nu, cepās diezgan ātri, īstenībā. Makroni 9 minūtes. Nu, tagad jau pagājuši 15, jā. Nu, es vienkārši nolēju ūdeni. Un. Nē, nu, smukis tās ir pat tikai vai pielikti, kā saka, pišķi petersīļas. Kurkumu, ne, kurkumu, bišķi kurkumu, lai būtu, viņš baigi baltais ir, bišķi kurkumu, jā, un, domāju, būs baigi labi, nu, vēlreiz labi apetīti. Tā uzlika šķīvi, uzlika, jā, nogarnē, es papravēju bišķi to mērc, ļoti garšīgi mērc izrādās, tikko taisīja vienkārši, korķītis kaut kādu jocīgi neturās klāt. Nu, kaut kā, nu, diezgan lēts variants, jā. Bet galvenais man ir garš šajā gadījumā. Es pat ir, kad dāri maksāju, šis litrs maksāja €86 vai kaut kā tam līdzīgi. Nu, es kaut kā tam līdzīgi, nē, man čeks, nemēta pagaidu, nē. Tā. Ā, ja ir. Čekat, tomāt mērce. Ā, un es vēl vītnā desiņas ņemu. Kā tas veikals saucās? Tas saucās vien juridiska adresa, tam līdzīgi nav nekas rakstīts, kā tas veikals saucās, ko es nopirku.
Es vēl ezeri malas ilā 3C Liepāja. Latprodukts, sīvā Latprodukts. Redziet, es paņēmu, nu, es to vītu, tas ir, cik laik, nu, kur tas ir, kurā datuma tas ir, kur datums ir, kur te ir datums, a, kur datums te ir? Blin, a, man pa 20 atpakaļ, 23. marts, saku ir. 26 marts, tā es paņēmu vītinātās desiņas, tās es apēdus, jā, nu, veselu kilogramu, jā, ar tur bišķi mazāk, jā, no 97, 6 eiro, jā, tās es desiņas, jā, bet viņi kaut ko jādzer augstu kūtnu cūkstu gaļu, jā, viņi ir ļoti mitri, jā, zaļās olīvas, ko es pīlu klāt, dziet, zaļās olīvas, viņam cena ir 0,45 saķekins, bet, nu, bet ļoti lēt bija, jā, jā. Aliņš kaut kādu lētu, un kurkumu paņēmu 100 gramus, jo man beidzās vienkārši. Tur bija pa lētu, kurkums bija, jā, bet vienalga ciņa, cik es samaksāju, jā, un tā. Labi, vēlreiz labu apetīti.